Bremzēšanās gada otrajā ceturksnī iezīmējas ne tikai Latvijas, bet visas eirozonas ekonomikā. Tiesa, inflācija joprojām pārsniedz vēlamo līmeni, tāpēc Eiropas centrālā banka ir lēmusi turpināt procentu likmju paaugstināšanu. Jā, kā šie procesi ietekmē pašmāju uzņēmējus arī par viņu noskaņojumu un arī praktiskajiem risinājumiem plānojot biznesu joprojām nenoteiktos apstākļos. To intervijā un sarunā vaicāsim darba devēja konfederācijas prezidentam Andrim Bitem. Labrīt! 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 Mēs tieši iesākumā par to noskaņojumu arī gribētu vaicāt, izējot no sarunas ar Bankas Citadele ekonomistu Mārtiņu Āboliņu runājām, ka pesimistisks noskaņojums daudzviet, viņš saka, globālais pieprasījums daudzviet arī krities, bet šobrīd tas daudz ko ietekmē, bet kā vispār šos prašējos procesus, kas ir joprojām inflācija, procentu likmes kāpi, dzīves dārdzības spiež. Nu, kā tad ietekmē uzņēmēju darbību Latvijā? Nu, jāsaka, kopumā uzņēmēju viens no galvenajiem uzdevumiem ir pielāgoties apstākļiem, kādi ir pasaulē un ekonomikā, un veidot savu uzņēmumu darbību tā, lai izdzīvotu un sagaidītu labāks laiks vai veidot labāks laiks. Un jāsaka tā, ka pēdējie divi gadi, lai arī viņi bija ļoti sarežģīti no darbības viedokļa, bija Covid, tad sākās Krievijas uzsāktais karš Ukrainā, uzņēmējdarbības darbības rezultātos viņi bija pietiekami labi. Un mēs dzīvojam, teiksim, ar sevišķi nozarēs, kas strādā eksportā vai pakalpojumos vai produktos, nevarēja sūdzēties par darbības rezultātiem. Bet kā jebkura ekonomika ir cikliska, un šobrīd ir cikls, kad šis cēlums ir beidzies, un mēs to sākām just jau savās nozarēs pagājušā gada beigās, kad tā situācija būs grūtāka. Un šodien mēs pilnībā to izbaudam, patēriņš pasaulē un Eiropā sevišķi krīt, līdz ar to ātrums attīstības ražošanas apjoma vai pakalpojuma apjoms ir jāsamazina un jāmeklē jauni veidi, kā pielāgoties jauniem apstākļiem. Un vēl nav vēršami droši vien pēc šī krituma sekos, ka pēc kāda laika atkal nākošais cēlums. Un tas, kā mēs esam redzējuši pēdējos gadu desmitos, ir dabisks process. Jā, jautājums, cik dziļš un cik ilgs tas krituma brīdis, tā fāze, un to noteikti nezinu, vai pēc savām prognozēm, vai pēc ekonomistu izvirzītajām un pašu kapacitātes aplēstajām, jūs paši liekat kopā, kam jāgatavojas, cik bargai ziemai tā noskaņojums. Mārtiņš Āboliņš teica, ka jaunā gadā vajadzētu mainīties šim noskaņojumam. Tātad pusgads vēl jāiztur, mazāk jau. nu, redzēt, ekonomistiem, sešu banku ekonomistiem ir vienreizēja spēja paskaidrot, kas notikās iepriekš un kāpēc, bet kā būs uz priekšu, to nu, īsti neviens nezin, un mēs arī ticam tam, kad kaut kad tas atkal mainīsies, ja, jo tas ir dabisks process ciklisks, bet vai tas būs šogad, vai tas būs nākošgad, kas viņi zina, mūsu uzdevums ir, faktiski arī jāsaprot Latvijas uzņēmēju uzdevums un viens no mērķiem būtu, ka šobrīd šī krīze vai, teiksim, palielināšanās ekonomikas nav tikai Latvijā. Viņa ir visā pasaulē un Eiropā tai skaitā. Attiecīgi, jebkura krīze mazāk vai lielāka ir brīdis, kad tu vari arī kaut ko pamainīt savā darbībā, varbūt izrauties jaunos tirgos, varbūt iekarot no kāda cita konkurenta atkarot kādu tirgus daļu. Un tas būtu mūsu uzdevums. Kaut vai es pats, kā teiksim, uzņēmējs savā uzņēmumā ar kolēģiem veidojam tādu pozīciju, ka šobrīd īstais laiks atkal iet uzbrukumā un varbūt kaut ko jaunu iekarot. Jūs jau arī pieminējāt šo te nepieciešamību uzņēmējiem vienmēr spēt pielāgoties. Jūs tikko teicāt, ka jāmeklē jauni tirgi. Vēl kā izdodas pielāgoties šai situācijai? Vēl kādu pielāgošanās mehānismu ir atrasti? Jā, pirmkārt, teiksim, ja mēs skatījāmies pēdējos divus gadus, ka bija ļoti strauja inflācija, kurā jebkuri materiāli vai pakalpojumi pieauga cenās ļoti strauji katru mēnesi, šobrīd ir pretējs efekts. Jau no pagājušā gada oktobra sākās, teiksim, visu lielo izejvielu cenu samazinājums. Līdz ar to ir strauji jāmaina iepirkuma stratēģija uzņēmumos, kad kādreiz pirkām daudz un pēc iespējas vairāk uz priekšu. Šobrīd mēģinām pirkt ļoti piesardzīgi maz izejvielas, lai pārliecinātos vai nodrošinātos to, kad rītā varbūt būs lētāks viņas, attiecīgi, teiksim, būtu spējīgiem ekonomiski tālāk strādāt. Izmaksu kontrola. Ja, teiksim, mēs vairākus gadus dzīvojām jau ar skaidru apziņu, kad rītā viss būs dārgāks, tad šobrīd, teiksim, bet tajā pat laikā varēja visu iecenot cenās, un to mēs redzējām visu veikalos, plauktos kādas, teiksim, kā pieaugu strauji produktu un preču inflāciju. Šobrīd jānotiek pretējiem efektam, ja ļoti stingri jākontrolē savas izmaksas,
jāskatās un jābeidz, teiksim, jāspiež uz saviem piegādātājiem pakalpojumu sniedzējiem uz to, ka cenas ir jāsamazina vai jāapstādina, teiksim, to pieaugums. Tā ir realitāte, jo mūžīgi tāds straušs inflācijas pieaugums, kā bija iepriekšējos divos gados, nav iespējams un nav ilgspējīgs. Nu, tā pašā laikā šī cenu turēšana zināmā līmenī, nu, tas ir aizīs iespējams arī spekulatīvas runas par to, ka šī cenu turēšana bijusi mākslīga, iespējams vietām nepamatota, jo, nu, kāpēc lai lejā cilvēki tik un tā pērk, tad tikai skatoties uz šo, nu, teiksim, tā rezerves tauciņu slāņu uzturēšanu. Faktiski taču uzņēmēji būtu ieinteresēti, lai šis tauciņu slānis nedils tik ātri, un tās cenas nevis kā jūs sakat, sakojot līdz tendencei laist lejā, bet, nu, maksimāli turēt, lai vai kas? Redziet, sistēmās, kurās strādā tirgus attiecības, vienmēr kāds ir gatavs un mēģinās tavu tirgus daļu atņemt. Un ja ir šāda aktīva konkurence, tad vienmēr kāds būs pirmais redzot, ka izejvielas un izmaksas, teiksim, samazinās, iekarot lielāku tirgus daļu, nolaist cenu un šis balanss izveidojās. Uzņēmējdarbība droši vien strādā. Mazumtirdzniecības jautājums Latvijā daudzkārt apspriests tieši konkurences akūtā trūkuma dēļ. It kā konkurence liela, bet tajā pat laikā efektu no tā mēs kā pircēji to īsti neizjūtam. Es teiktu tā, ka ņemot vērā, es kā uzņēmējs vai mūsu uzņēmums strādā 46 valstīs pasaulē, tieši ar mazumtirdzniecību arī, tad daudz kur, un nav vienīgā valsts, teiksim, tas ir mazas valsts un maza tirgus efekts. Tāpēc arī vienmēr saku, kad jāiet uzņēmējiem ārpus valsts un jāstrādā plašajā pasaulē, jo bieži vien, kur ir nedaudz konkurenti, viņi saprot, pat nesarunājot savā starpā to, ka nav jēga konkurēt, ka tā patās cilvēki pirs, kā jūs teicāt. Kur liksies? Jā, un vēl atgādinot, ko mēs arī skatītājiem šodien vēl pārunājām ar Citadels bankas ekonomistu, ka, ja mēs runājam par tādu preču pieprasījumu, jā, tas krītas, bet pakalpojumos daudzās vietās un jomās pakalpojumu atgūstās un pēc tās pandēmijas varbūt uzņem daudz liels apgrozījums, kā piemēram varbūt tās turismas, bet te mēs arī brīži vien saskārāmies arī ar mūsu pašu spēju nodrošināt turismā un ne tikai turismā, bet daudzās citās jomās darba vietu aizpildīšana. Par šo darba tirgus atvēršanu, nu, šis, protams, viens ir arī no tādiem jaunās koalīcijas veidošanas jautājumiem par to, vai šī varētu būt reforma, kur partneri tam piekristu vai ne. Cik kritiski jūs teiktu šobrīd ir situācija? Vai tas ir atkal tāds sezonāls jautājums un mēs nomierināsimies par to, vai tomēr tur būtu jāpieņem kardināli lēmumi? Situācija darbspēka pieejamība ir kritiski jau sen. Un, ja mēs skatāmies pat vēsturiski, Latvijā nekad nav pieticis darbspēks brīžos, kad ekonomika kaut cik aktīvi attīsties. Gan ulmaņu laikos, gan pēc tam okupācijas laikā padomu 80. Un arī gados. Tagad, kad tā ir mazinājusies arī tagad. Un arī tagad, un tā situācija kļūst arvien nopietnāk, ņemot vērā mūsu demogrāfisko situāciju un tendences, tad jāsaka tā, ka pirmkārt šajā sarunās ir ļoti daudz sarunas par šo, gan publiski, gan visi, valda mīti dažādi. Un jaukti tiek iedzieni dažādi. Numur viens, par ko pirmkārt iedziens lētais darbspēks. Vienmēr pretinieki tam darba tirgus atvēršanai trešo valstu pilsoņiem iedziens, ka mums nevajag lēto darbspēku. Tāds iedziens lēts darbspēks pasaulē beidzies. Ir pieejams vai nepieejams darbspēks fiziski. Un neviens šeit nebrauks, lai izkonkurētu kādu par minimālo darbalmu. Ja? Šeit brauc cilvēki, lai pelnītu neto sadaļā vismaz vairāk par 1000-1300 eiro vidēji parastākos, vienkāršākos darbos. Maza replika vakar gāja vakarā lietainā laikā caur doma laukumu ceļ milzīgai strādi. Prasu četriem dažādiem strādniekiem, ko šeit ceļ. Neviens nerunā latviski un neviens nevar pateikt, ko šeit ceļ. Beigās noskaidroja, ka Rīgas pilsētas svētkiem. Nu, tāda maza replika. Tātad kāds to var izdarīt lētāk, nekā mēs paši? Nē, es nepiekrītu. Atbraukt ar skatuvi un uzlikt. Es nepiekrītu. Nē, pakalpojums sniegt. Tas ir eksports. Tas ir pakalpojums eksports. Un tā ir pilnīgi cita lieta. Arī mēs daudzas lietas darām lētāk rietumu pasaulē, jo esam spēcīgi, teiksim, citos tirgos. Otra lieta, kur ir mīts par to, ka jauc bieži vien jēdzienus migrācija un darbspēka ievešana. Tas ir divas dažādas lietas. Migrācija, kad brauc cilvēki šeit dzīvot un palikt un veidot savu dzīvi uz priekšu. Otra ir darbspēka ievešana, kur cilvēki atbrauc, pastrādā un brauc mājās. Mūsu darba devēja piedāvājums politiskajiem spektram, kas spēj un varēs pieņemt šo lēmumu, kā mainīt šo politiku, ir tas, kad mēs aicinām daudz vienkāršāk atvērt šo tirgu, lai mēs kā uzņēmēji varam uzaicināt un atvest savus darbiniekus ātrāk un vienkāršāk, tajā pat laikā
atbildību par viņu aizbraukšanu mājās uzlikt uz mums un noterminēt šo periodu, kad atbrauc uz šeien pastrādāt 9, 6 diskutables kādu periodu mēnešus un brauc uz kādu brīdi mājās, lai šeit neiesakņojas. Vai jūs esat saklausīti tajā? Nu, es, domāju, kad jā, un patreiz tā diskusija iet arvien dziļāka un jau detalizētāka pa noteikumiem. Šis otrais pusgads būs rādītājs, mēs tiksim līdz rezultātam noteikumu un pieejas maiņā vai nē, bet jāsaprot, ko mēs sakam no savas puses skatoties citu valstu pieredzi kā Čehija, Slovākija un tamlīdzīgi. Ekonomika dzīves organisms. Un šie cilvēki šeit būs. Jautājums, viņi būs šeit legāli vai nelegāli. Mēs sakam, taisam to kontrolēt un legāli. Kontrolēt un legāli. Pabeidzot šo interviju arī, tad kas ir tie speciālisti? Varbūt var iezīmēt, kā mums tieši pietrūkst. Tas ir vairāk un par darba rokām, darba prātiem, specifiskām prasmēm. Nelētais, bet pieejamais darbspēks kamī kādās jomās? Es uzdošu pretjautājumu. Vai jūs varat pateikt kādu jomu, kur mums ir speciālisti un darbspēku pārpalikums? Nav tādu. Šobrīd pietrūkst visur, sākot no vienkāršāka darba darītājiem līdz pat IT speciālistiem. Un tā situācija nemainīsies, jo paņemot prognozes, kā mums demogrāfija ir un kāds cilvēku skaits ienāks darba tirgu tuvākajos gados un kas aizies pensijā, pietrūkst visur. Un mūsu mērķis, kā mēs no darba devēja viedokļa sakam, vietējie cilvēki, lai ceļ savu kvalifikāciju iet uz augstāk apmaksātiem, produktīvākiem darbiem, profesionālākiem darbiem, un mums ir nepieciešami cilvēki, kas arī dara vienkāršu darbu. Viņi nepazudīs, lai cik mums futurologu stāsta, ka tūlīt roboti pārņems visu darbu un jūs un manā vietā strādās roboti, droši vien tā nenotiks. Ja? Gan slimnīcās, gan uz ielas, gan rūpnīcās visur būs nepieciešams darbspēks. Un šis ir resurs, pa ko cīnās visa rietuma pasaule.